Labrīt, Magda Sereņa. Elīna Balcka ar artefaktu. Elīna, labrīt. Jāni, ziema ir klāta un tu esi šeit arī stikla studijā. Es zinu, ka tu esi gan bieži viesojies, vai ne, pie mums šajās maigajās telpās. Un prieks, ka šis gads nav izņēmums un esi ieradies. Prieks ir apusējis. Man tiešām prieks, ka decembris beidzot ir klāta. Decembrī beidzot mēs visi kaut kā atmostamies un ir sākusies tāda pasaule, kurā gribētos dzīvot visu laiku. Mēs pēkšņi esam savienoti, tādi atmodināti. Es gribētu, lai decembris ir visu gadu, tikai varētu vēl mainīties, varbūt temperatūra bišķiņ. Bet visādi citādi, man liekas, ka mums būtu jādzīvot decembra garīgajā noskaņojumā. Kā mēs varētu pagarināt to noskaņojumu, lai mēs visu gadu būtu tik atvērti un palīdzoši, kā mums tas sanāk decembrī? Tas, protams, ir labs jautājums, bet es domāju, ka tieši kontrastos jau rodas tā dinamika un droši vien mēs nespētu būt. Tāpēc ir diena un ir nakts, tikai varbūt to dienu gribētos pastiept garāku. Tiešām, lai tas nav tāds viens brīnumu laiks, bet varbūt, lai vismaz pusi sava laika mēs spētu izkāpt paši no savas telpas un ieraudzīt to, kas notika apkārt. Un tieši tas ir tas, ko mēs darām ik gadu. Jāni, vai tu pats jūties arī nedaudz izmainīts decembrī? Protams, viennozīmīgi. Un es kā jebkurš cits cilvēks mēdzu iesnausties. Un mēdzu iesnausties gan attieksmē pret sevi un prasībās pret savu garīgo možumu un tāpat arī, protams, pateicībā par to pasauli, kādā mēs dzīvojam un par to, cik mēs spējam arī ietekmēt to, kādā pasaulē mēs dzīvojam. Ne tikai attiecībā uz savu telpu, laika telpu un arī praktisko telpu, bet arī fizisko un pieejamības telpu, piemēram, par ko mēs runājam šogad. Tas nav tikai pilsētu plānotāju rokās un tā nav tikai atbildība tiem, kas kaut ko būvē vai tā kā veido jaunu. Mēs visi veidojam, īstenībā mūsu attieksme veido to cilvēku attieksmi un to cilvēku atbildību, kas tālāk spēr šos soļus. Un milzīgs prieks tik daudz dzirdēt informācijas, kas apgaismo, kāpēc tas ir kaut kas mums, nevis viņiem. Man liekas, ka tā ir tā lielākā attieksmes izmaiņa, kas nepieciešama. Mēs visi esam nokļuvuši pēdējos divus gadus tā ik pa laikam tādā mājasēdes režīmā un neejam nekur prom un cenšamies sargāt sevi un citus, bet ir ļoti daudz cilvēku, kuri gandrīz visu savu dzīvi pavada tādā mūžīgā mājasēdē. Tu esi domājis, kā tu justos, ja tev būtu jāpavada visa sava dzīve mūžīgā mājasēdē? Tas ir, protams, ļoti smags jautājums un tādiem, tā nav. Manā draugu lokā ir cilvēki, kas ir šādā režīmā, šķiet jebkurš darbs, jebkura doma, kuru mēs ieguldām, lai spērtu solīti šo cilvēku ikdienas atvieglošanā un tuvināšanā sabiedrībai, tuvināšanai pasaulē, kurā mēs visi esam piedzimuši un kura visiem mums pienāks vienādi patiesībā. Ir tas mazākais, ko mēs vispār varam darīt, bet jā, tas ir gribas kaut ko darīt. Gribas tiešām nevis skumt līdzās, bet tiešām būt klātesošam, būt turpat, būt možam un reaģēt uz visu to, kas notiek apkārt. Jā, mēs īstenībā šodien arī izdzirdējām, mēs daudz runājam par to fizisko telpu, fizisko vidi, un mēs tad sākām runāt arī par digitālās vidas pieejamību, un tad mums šodien atnāca uz studiju jauns termins sociālās vidas pieejamība. Cik ļoti mēs kā cilvēki vispār esam gatavi pieņemt kā vienlīdzīgus pārējos, un ka šie cilvēki bieži vien saskars ne tikai ar šķēršļiem kā apmalītēm uz ielas, bet arī ar šķēršļiem citu cilvēku stereotipos, piemēram, un tas, ka jā, jautājums par to, kā mēs kā sabiedrību varam, cik būtu atvērti tam. Jā, tur tā lieta, es domāju, mēs dažkārt vienkārši nespējam iedomāties, kur tās barjeras ir, kur mums šķiet vienkārši, bet mēs taču neko netraucējam. Tā kā, vai tas taču ir pieejams visiem,
Un tamdēļ, protams, tāds intensīvs stāsta kurs, kas vispār ir tas, un tas perspektīvas maiņas kurs ir ļoti, ļoti, ļoti nepieciešams un ļoti, es domāju, tādas lielas pārmaiņas nesošas. Un tāpēc milzīgs paldies par to, ko jūs darāt, lai, un ļoti svarīgi, ka tas ir tiešām šajās dienās, katru dienu, katru stundu, mēs esam tādā, nu jā, maratona šī vārda plašākajā nozīmē. Un tajā, ka, jā, ka mēs esam gatavi veltīt, veltīt patiesību sakot, tik nelielu daļu mūsu uzmanības, lai pievērstos šim jautājumam, kam, jā, kam, kur otrā pusē cilvēks sastops ar to katru minūti, katru sekundi šajā, jā, šajā vakūmā. Lielas pārmaiņas sākas ar maziem darbiem. Nu, piemēram, arī esam noskaidrojuši, ka vidas pieejamība ir, domājies, kāpnēm vienkārši marga pietrūkst. Marga, kur pieturēties, kas jā, principā neizmaksā. Vai marķējums. Vai marķējums, jā. Kas, nu, kas nav dārgi, kas vispār nav dārgi, bet tas viss var iekustināt lielas, lielas lietas. Plus vēl viena skaita lieta, ka daudz, daudz šīs te izpratnē daudz var palīdzēt tas, kas notiek mājās. Vai ne? Kā tevi audzina tavi vecāki par kādām vērtībām tev stāsta un viss pārējais. Un tu arī var novērot, ka ziedotāji nāk ar savām jaunajām atvasēm un var redzēt, ka ziedotāji jaunie vecāki arī savus bērnus tur kopā līdzi ciešās sev. Un tas zini, Jāni, tādu cerību iedveš nākotnē skatoties par to, ka nākamās paaudzes, kas šeit dzīvos Latvijā, viņi būs ar krietni lielāku to emocionālo inteliģenci, ar krietni lielāku empātiju pret otru sabiedrības daļu, nu, respektīvi otru sabiedrības locekli, no otru cilvēku. Un, protams, empātiju mēs mācāmies dzīvē, to ļoti grūti ir izstāstīt vai tā kā iemācīt, tā, teorētiski iemācīt kādam līdzjust vai tā kā iejusties kāda cita ādā. Un es domāju, ka tas notiek un notiks arvien vairāk caur reālu saskarsmi ar cilvēku, kurš tev ir līdzās, kuram ir šīs nepieciešamības, un tu tās beidz uzlūkot kā kaut kādu ekstru mūsu pilsētu vidē vai sabiedrības izpratnē. Tas ir vienkārši tavs draugs, kuram tas ir nepieciešams, un jo vairāk šie cilvēki būs mums līdzās? Jā, es nevajag, mēs būsim viens otram līdzās, jo nav šie un mēs, jo vairāk mēs ja būsim viens otram līdzās, jo vairāk tas būs pilnīgi skaidrs, reāls pamats, pamatojums šim mūsu draugam, manam tuvam cilvēkam, kam es vēlos palīdzēt. Un tas, jā, tas arī kļūst no tāda vispārinājuma daudz tuvāk realitātei. Jā. Iekļaujoša valoda ir ļoti svarīga. Par to mēs arī pārliecinājāmies. Jāni, ko mēs dzirdēsim no tevi šajā dienā? Mēs labprāt tev aizkavāt vēl ilgāk. Mēs dzirdēsim dziesmu. Es labprāt nodziedātu kādu dziesmu, kura pie manis atnāca jā, tādā šajā decembra sajūtā. Un tā ir viena no dziesmām, kas nāca kā translēta no visā savā kopumā. Es ticu, ka es neesmu šo dziesmu pat radīs, es esmu tikai to saklausījis un tālāk pierakstījis un labprāt nodod tālāk pielietojumam dzīvē, jebkuram, kuram ir nepieciešama gaisma, apgaismojums un siltums. Es ceru, ka noderēs. Ciltā gaismā. Gaismā pirmā satikšanās, siltā gaismā pāri pagalmam pie manis atnāks, pāri pagalmam pie manis atnāks, piedošanas skaistā. Ir apkārt mums un gaisā.
kas atver siltā gaismā mana sirds tā beidzot acis atver mana sirds tā beidzot acis atver piedošana skaistā siltā gaismā Paldies, Jāni, par skaisto priekšnosumu šeit stikla studijā. Komplimenti par siltā gaismu, ārkārtīgi jauks un skaists skaidrs. Paldies, komplimenti visiem tiem, kas dara savu darbiņu, gan šeit grabinot pie kasītes, gan pasūtot dziesmas internetā, gan, jā, gan visiem lielajiem ziedotājiem. Tas ir milzīgs, jā, milzīgs izmaiņu darbs, ko jūs darāt, un paldies par to. Paldies jums par jūsu darbu. Un Tomam vispār par to, ko es vienkārši, es ceru, ka viņš zina, ko viņš dara. Mēs domājam, ka viņš domā, ka viņš zina, ko viņš dara. Es ļoti ceru, es turu īkšķus. Mēs ar to mācījāmies vienā klasē, un es ceru, ka fizkultūras skolotājs ir izdarījis savu darbiņu, lai tos būtu gatavs. Šodien viņš neskrien, šodien viņš atpūšas. Viņš beidzot atpūšas nedaudz. Rīt ir Cēsīs skrējiens, jo Cēsis esot Elīna kāda vieta? Viena no labākajām pilsētām, kur dzīvot. Jā. Es tur dzīvoju divas dienas šajā nedēļā. Divas koncerts pēc kārtas spēlē, tā kā tas ir superīgi. Jā, tā ir brīnišķīga vieta. Burvīgi. Jāni Mīši, paldies, kā atnāca pie mums ciemos. Līdz nākamajai reizei. Paldies. Dod pieci.